Becca questions. Divdesmit septiņas ziemas un nieki tauriņa prieki aplīdo, nezinu. Dienas kā sākums, 24 stundas no vietas, es pārskaitu vietas, bet tevis tur nav, acis sāpīgi grauž, un nepajoka, es esmu tāds kā nobīties, ar labām rokām pie sirds acīņas pieķēries, pārsteigums, izmisums, abiem mums noziegums par bālu. Finiša balva otrajā klasē, distanču trasē, tāds kā balts sasniegums. Ir jau par vēlu meklēt ko cēlums, uzlieku rokas uz baltajām krūtīm un iekūstu ādā, lai sajuktu prātā. Ar abām rokām pie sirds apziņas pieķēries, pārsteigums, izmisums, abiem mums noziegums par pālu. Meklē, tevis izpēklē, un nepajoka, es esmu tāds kā nobijies. Ar abām rokām pie sirds apziņas pieķēries, pārsteigums, izmisums, abiem mums noziegums par pālu. Pārsteigums, izmisums, abiem mums noziegums par pārsteigums.